Vai mērķis attaisno līdzekļus, mēģinot aizstāvēt konservatīvās vērtības cīņā pār izglītības likuma grozījumiem, nevalstiskā organizācija sagroza starptautiskas vadlīnijas un maldina politiķus. Asociācija Ģimene vēstulē Saeimas deputātiem sevi izdevīgā veidā interpretējusi Pasaules veselības organizācijas dokumentu. Vairāk Olgas Dragiļevas sižetā. Likuma grozījumi, kas nosaka, ka izglītības sistēma nodrošina tikumisko audzināšanu, Saeimā gaida trešo galīgo lasījumu. Bet deputātu lēmumu mēģina ietekmēt dažādu interešu grupu pārstāvji. Viena no tām asociācija Ģimene ir nosūtījusi vēstuli visiem Saeimā strādājošiem deputātiem un arī dažām ministrijām, tajā apgalvojot, ka likuma grozījumi nepieciešami, jo Latvijā seksuāla audzināšana notiek pēc Pasaules veselības organizācijas vadlīnijām. Pasaules veselības organizācijas vadlīnijas ir Eiropas izglītības ekspertu atzītas, pēc tām savus izglītības standartus veido daudzas Eiropas valstīs. Taču asociācija Ģimene uzskata, ka tās apdraud Latvijas bērnus. Vairāki eksperti de facto norāda. Asociācija Ģimene Pasaules veselības organizācijas vadlīnijas interpretējusi vēstulē neadekvāti. Piemēram, asociācijas ieskatā vadlīnijas it kā nosaka. Līdz 4 gadu vecumam seksuālajā audzināšana jāiekļauj citu starpā šādi punkti. Masturbēšana, dzimuma organu nosaukšana un parādīšana, uzticēšanos instinktiem. Taču īstajā dokumentā ir redzams kaut kas pavisam cits. Uzticēšanas instinktiem kontekstā nozīmē attīstīt bērna spēju definēt, kad viņam dara pāri un vērsties pēc palīdzības. Bet vārdi ir jāiemāca visām ķermeņa daļām. Tas, kas ir domāts šajā tekstā, ja palas visu šo tekstu pilnībā, un atcerēsimies, ka tas jālasa speciālistiem, bērns savā izziņas procesā viņš izpēta savu ķermeni. Viņš arī izpēta un skatās, kas viņam ir pa dzimuma orgāniem. Mūsu kā pedagogu, kā vecāku uzdevums, zināmā vecuma posmā ir bērnam mācīt šīs sociālās normas, ka ir kaut kas, ko mēs daram vienatnē, ir kaut kas, kas ir tikai intīms un mums piederošs. Ja mēs atrāvam kādu vārdu, kurš mums asociējas ar kaut ko negatīvu, tas rada negatīvas emocijas. Tas tieši notic ar šo standartu tulkojumu. Asociācijas pārstāvji tulkošanas un interpretācijas jautājums nevēlējās apspriest. Tie ir tie kritiskākie punkti vadlīnijās, kas mums likās, nu teiksim tā, šaubīgi un par kuriem mēs gribējām uzsākt diskusiju. Tas ir tas primārais šobrīd. Bet vai jūs esat pārliecināti, ka jūs esat korekti atspoguļojuši tos punktus? Mēs esam pārliecināti, ka mēs esam korekti atspoguļojuši. Mēs šobrīd saskatām šos kritiskos punktus. Tas, vai cik pareizi vai nepareizi ir iztulkots, nu, mēs, protams, varam ilgi un dikti par to runāt, bet runa šobrīd nav par to. Runa ir par to, ka mēs redzam tas, ko mēs esam iztulkojuši. Mēs redzam, ka tas šobrīd tiek ieviests ar citu nevalstisku organizāciju projektu starpniecību, tai skaitā izmantojot arī valsts budžeta līdzekļus kā līdzfinansējumu. Ja mums šādā veidā varbūt, nu es nezinu, nācās pievērst uzmanību šim jautājumam. Mēs nemaldinam. Asociācija Ģimene ir organizācija ar ietekmi. Tā ir kļuvusi par vienīgo šo jomu pārstāvošo NVO, kas piedalās ministru kabineta demografijas lietu padomē. Par izglītību atbildīgas Saeimas komisijas deputāti vēstuli pagaidām nav vērtējuši. Par to, vai tur ir, teiksim, atbilstoši oriģinālam vai nē, tādas, es vismaz tādās sarunās neesmu piedalījies, bet katrā gadījumā, skatot šo te jautājumu, mēs viņu skatām pēc būtības. Un šādas vēstules mēs, protams, ņemam vērā. Kolēģi veido savu viedokli, balstoties uz kādiem viedokļu līderiem sabiedrībā. Un asociācija Ģimene nepārprotami sevi pozicionē par viena tā kā ideoloģiskās pārnu viedokļu līderiem. Bet tam ir jābūt korektam, nevis jūs ņemiet, samačkājiet visu vienā lielā dubļu vannā, tad lejiet ārā un sakiet, nu apskatieties, kā mēs izvirstam. Kaut kādā mērā viņi pauž savus uzskatus un var saprast, teiksim, to kopējo noskaņojumu vai ne, bet to, cik autentiski un precīzi viņi ir pārtulkojuši dažādus terminus, nu to es tā nevar ņemties apgalvot. Tāda paša situācija arī netik sen bija saistībā ar izglītību un minoritāšu skolas, kā mēs atceramies, tiesības sargs interpretēja arī tūkoja arī vadlīnijas.
Par seksuālas audzināšanas jomu daļēji atbildīgās ministrijas veselības un labklājības komentāru atteica. Izglītības ministrijā skaidro, Pasaules veselības organizācijas ieteikumi Latvijai nav saistoši, taču tie būtībā saskana ar to, kā Latvijā jau ilgus gadus notiek seksuālā izglītība skolās. Valsts izglītības satura centrā citē Eiropas padomes statistiku. Ka vairāk nekā 80 upuru, tātad kuru attēli ir publiski pieejami, ir jaunāk par 10 gadiem, tas nozīmē, ka kāds kādā brīdī to bērnu ir nofotografējis. Un bērnam nav bijis sapratnes, izpratnes par to, ka to nedrīkst darīt. Tāpat kā nedrīkst man svešs pieskarties un tā tālāk. Un tā ir daļa no šīs seksuālās izglītības jautājumiem. Un tas ir tas, par ko runā Pasaules veselības organizācijas vadlīnijas. Un tas ir tas, kas ir noteikti nepieciešams bērnam izglītojoties. Un patiesībā jau šajā brīdī ir iekļauts Latvijas izglītības standartos. De facto uzzināja, ka šī nav pirmā reize, kad asociācija ģimenes sabiedrībai un politikas veidotājiem piedāvā neprecīzu vai sagrozīto informāciju. Pērn citā vēstulē Saeimas deputātiem organizācija atsaucās uz Teksasas universitātes profesora pētījumu par bērniem homoseksuālās ģimenēs. Taču piemirsa pateikt, ka pati universitāte no pētījuma autora norobežojās, bet ASV sociologu asociācija secinājumus nosauca par fundamentāli aplāmiem. Man nav šādas informācijas, ka kāds no šī zinātnieka būtu norobežojies, tad tas mums ir jāpārbauda, šobrīd to nevar komentēt. De facto sazinājas ar Pasaules veselības organizāciju, tur skaidro, ka vēstuli ir saņēmuši, ar to iepazinušies un seko līdzi diskusijai Latvijas sabiedrībā. Pirms gada Eiropas ekonomiskā zonas atbalstītā programma Nevalstisko organizāciju fonds atņēma asociācijai piešķirto finansējumu. Programmas ietvaros biedrība solīja rīkot konferenci par dzimumu līdztiesību. Taču notika pretējais un par Norvēģijas, Lihtenšteinas un Islandes nodokļu maksātāju naudu organizētajā pasākumā dzimumu līdztiesības politiku kritizēja.